Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Sehija Žadana romānā Mezopotāmija visi personāži ir spilgti un atmiņā paliekoši. Vienīgais, kam tik tiešām ir nozīme, ir mūsu mīlestība, kuru mēs sevī glabājam, kuru mēs nesājam līdzi, to atrast ir prieks, to zaudēt sarūktinājums un nelaime. Un dzīvojam nezdami sevī šo mīlestību gluži kā atmiņu, kurā pietiek vietas visai mūsu pieredzei, visām mūsu zināšanām.